Vai zināji, ka Google meklēšanu var izmantot daudz efektīvāk? Šodien iemācīsimies, kā lietot visiem labi zināmo Google ērti, ātri un kvalitatīvi. Tā mēs varam ātrāk atrast ne tikai preces, kuras vēlamies nopirkt, vai atrast labākos apskates objektus ceļojuma galamērķī, bet arī pārbaudīt faktus un izvairīties no nelabvēļiem. Pirmkārt, iepazīsimies ar pamata meklēšanas funkcijām. Piemēram, brīvi varam izvēlēties laika periodu, lai atrastu informāciju noteiktajā laikā. Šeit es meklēju ziņas par dziesmu svētkiem, kas uzrakstītas sagatavošanās periodā pirms pašiem svētkiem. Mēs varam lietot pēdiņas, lai meklētu konkrētu frāzi vai kādu vārdu konkrētā locījumā. Šeit, piemēram, meklēju tikai Nobela prēmijas laureātes. Otrakārt, izmanto mīnusu zīmi, lai izslēgtu noteiktus vārdus no meklēšanas rezultātiem. Tas palīdz sašaurināt meklēšanu. Šeit es meklēju Nobela prēmijas laureātus, kas nepārstāv fizikas nozari. Treškārt, lieto funkciju Cite, lai meklētu informāciju tikai noteiktā vietnē. Tas ir īpaši noderīgi, ja vēlies pārbaudīt informāciju konkrētā avotā. Piemēram, site calls lsm.lv vai site calls mk.gov.lv. Ceturtkārt, izmanto funkciju File Type calls, lai meklētu konkrēta tipa failus, piemēram, PDF vai PowerPoint prezentācijas, vai PNG, ja meklē attēlu. Un visbeidzot, neaizmirst par Google Advanced Search. Tas piedāvā vēl plašākas iespējas meklēšanai, ļaujot precizēt tavus kritērijus. Ir vēl dažādas funkcijas, par kurām var uzzināt vairāk šī video aprakstā. Ņem vērā, ka šīs funkcijas var arī kombinēt. Izmantojot šīs metodes, tu vari kļūt par meklēšanas ekspertu, googlēšanas profesionāli, kas spēj nepieciešamo informāciju atrast daudz ātrāk. Dalies ar šo video, lai palīdzētu arī citiem uzlabot savas digitālās prasmes.